Draugi, Jēzus piedzimšana no jaunavas. Jēzus piedzimšana. Nākamā tēma. Jesaja. 700 gadi pirms mūsu ēras klausies. Tas ir apbrīnojami. Jesaja 7:14. Tādēļ tas kungs pats jums dos zīmi. Redzi, jaunava kļūs grūta, dzemdēs dēlu, un viņa tam dos vārdu Imanuels. Imanuels nozīmē Dievs ar mums. Iedomājies, Jesaja, Dievs runāts ar Jesaju. Jesaja ir uztvēris, viņš ir uztvēris Dieva gribu, Dieva plānu. Šāk būs dēls. Jaunavai, jaunava dzemdēs dēlu, ko sauc Imanuels. Dievs ir ar mums. Dievs piedzima virs zemes kā cilvēks un vienlaicīgi Dievs, kas ir jāsaprot, ka Jēzus ir vienlaicīgi cilvēks un vienlaicīgi Dievs. Un Jēzus ieņemšana notiek tā, ka tēls ir svētais gars, bet māte ir cilvēks, Marija. Un ir rakstīts, Mateja 1:18, Jēzus Kristus piedzimšana notiek tā, kad viņa māte Marija bija saderināta ar Jāzepu. Pirms tie nāca kopā. Zirdi? Pirms tie nāca kopā. Viņi bija sadarināti, bet pirms nāca kopā. Tātad viņam nebija seksuāla attiecība. Pirms nāca kopā, viņa kļuva grūta no svētā gara. Tas ir precīzi šeit rakstīts. Bet Jāzeps, viņas vīrs, būdams taisnis un negribēdams viņiem darīt kaunu, taisījās viņu slepeni atstāt. Bet tā kunga eņģelis viņam atklājās un teica, Jāzep, ņem Mariju savu sievu pie sevis, kas viņā ir iedzimis no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu, to sauks Jēzus, un viņš izglābs savu tautu no viņas grēkiem. Viss tas ir noticis, lai piepildītos, ko tas kungs runājas ar praviešu mūtu sacīdams. Redzi, jaunava būs grūta, es atkārtoju Jesajas vārdus. Tas ir atkārtos Mateja evaņģēlijā. Jaunava būs grūta un dzemdēs dēlu, un viņa vārdu sauks Imanuels. Tulkojumā Dievs ar mums. Jāzeps uzmodās no miega un darīja tā, kā eņģels tam to bija pavēlējis. Arī Jeremija pravieto. Jeremijas grāmatā 23:5. Redzi, nāks dienas, saka tas kungs, kad es izrietīšu Dāvidam īstu atvasi, kas valdīs kā ķēniņš. Ar gudrību uzturēs tiesu un taisnību valstīm. Viņa laikā izglābs Jūdu un Izraels dzīvo drošībā. Un viņa vārds, kā to sauks, būs tas kungs mūsu taisnība. Jehova citkana, jā, ir lūgumā, kam mēs Dieva vārds. Tad savu Jeremiju Dievs atklāja, ka Jēzus nāks no kāda cilts? No Dāvida cilts. Es izrietīšu Dāvidam atvasi, īstu atvasi. Tāpat arī ir rakstīts Mihas grāmatā, ka no Bētlemes nāks. Saprot, gan Bētleme, gan Dāvida cilts, gan Jūda cilts. Arī to, ka viņš iejās Jeruzalmē uz ēzeļa. Vecā derībā tas viss jau ir atklāts jau. Skaties, kas ir rakstījis Mihas grāmatā. Bet tu, Bētleme, Efratā, tu esi maza starp tūkstošiem no Jūdas. No tevis nāks tas, kam jābūt par valdnieku. Kura izcelšanās meklējama sensanos laikos. Mūžības pirmlaikos. Mūžības pirmlaikos. Tika pravietots, ka Jēzus piedzimšana notiks Betlēmē, un tā arī notika. Skaties, Jāņa 7:42. Vai nav sacījis rakstos, ka Kristus nāk no Dāvida dzimuma, no Betlēmes ciema, kur dzīvoja Dāvids. Sanāk, ka Dāvids ir dzīvojis Betlēmē. Un no turienes nāk viņa pēctecis Kristus. Un Atklāsmes grāmatā 5:5. Redzi, uzvarējis ir lauva no Jūdas cilts. Dāvida sakne, lai atvērtu grāmatu un tās septiņas zīmogas. Lauva uzvarētājs no Dāvida cilts. Lauva no Jūdas cilts, tas ir no Dāvida nams, tas ir Ādams, Sets, Noa, Šems, Abrahāms, Īzaks, Jēkabs, Jūda, Dāvids un Kristus. Viņa cilts rakstīja. Piedzimšana no jaunās ļoti īsa. Tikai viena rakstvieta palikusi vēl ir. Lukas evaņģēlijas 1:26. Dievs sūtīja eņģeli Gabrielu uz pilsētu Nācereti pie jaunavas, kas bija sadarināta vīram, ka vārds Jāzeps no Dāvida cilts.
un jaunos vārds bija Marija. Es sveicinātu, tu apžēlotā, tas kungs ar tevi. Kas par sveicienu? Tu žēlstībi esi atradus pie Dieva. Tu tapsi grūta savās miesās un zemdēsi dēlu. Viņu sauks Jēzus. Tas būs liels. Viņu sauks par visaugstākā dēlu. Un Dievs tas kungs tam dos viņa tēvu Dāvida troni. Viņš valdīs pār Jēkabu nam mūžīgi un valstībai nebūs galva. Marija sacīja eņģelim, kā tas var notikt. Es vīri neapzinos. Un eņģels saka, svētais garš nāks par tevi, visaugstākā spēks tevi apēnos, tāpēc, ka tas, kas no tevis dzims, būs svēts un taps saukts Dieva dēls.